Ir bijuši gadījumi, ka vienkārši padāms, tu izlasi Kiviča tvītu un ir. Un vienu tādu atļaušos citēt, jo ūdeni, kā to, kurš gan labāk par tevi, Aņģi, zina, ka izliet ūdeni nesasmēls, bet, no. bet bija viens, kad Rimī šodien ir pa īpašu cenu pieejama makaronu. Šī ziņa ir visiem Latvijas muziķiem izņemot prātu vētru. Nu jā, paldies, paldies par uzmanību, bet tas man liekas, tu šo gribēji pieminēt galvenokārt, tāpēc pārējot pie uģi, ka nu, tas ilustrē to situāciju, kādā mēs lielos vilcēnos Latvijas muzikā esam. Proti katram ir ne tikai jādomā par to, kā viņš izskatās, kāda doma, ko viņš ar sevi nes, bet ja cilvēks grib mūzikā dzīvot un ar mūziku pelnīt, tad viņam ir ļoti daudz jāstrādā un jādomā, kā to izdarīt. Vai arī jāstrādā droši vien office darbs, vai ne, 9 līdz 5 un pēc tam vakarā ar to ģitāriņu paņemt. Nu jā, nē, nu vispār Latvijas mūzikā esmu pamanījis tagad ir tāda tendence, ka vai nu tu esi personība, vai arī tev ir jāspēlē balle, lai tu varētu tikai ar mūziku pelnīt.